Me gusta el mundo de las papitas. Like mis videos, numerarios y no tengo estas tipas de likes. Feliz padecimos por paraxtasmos, numerarios, feliz like, comentarios, videos. Visi informacija par ziedojumu, viņš var atrast komentārus. Šodien mēs turpinām lasīt cilvēku grāmatiņu, kas saucas Bībeles stāsti. Un mūsu stāsts sauksies brāļi pārdot Jāzu. Senos laikos Kānānas zemē dzīvoja tēls ar 12 dēliem. Viņi bija gani. Tevs Jēkabs meklēja Jāzipu vairāk nekā citus. Mīlēja. Tevs Jēkabs mīlēja Jāzipu vairāk nekā citus. Jāzips bija viens no viņa jaunākiem dēliem. Viņš bija labs un paklausīgs zēns. Viņš mīlēja Dievu un viņam paklausīja. Tevs stāvināja Jāzipam skaistus, raibus svārkus. Par to brāļi Jāzapu ienīga. Reiz Jāzaps redzēja sapni. Viņš stāstīja to saviem brāļiem. Mēs sējām kulīšus kliešu laukā. Mans kulītis stāvēja taisni, bet jūsu kulīši liecās mana kulīša priekšā. Brāļi par to dusmojās un sacīja. Vai tu gribi valdīt pār mums? Vai tu esi labāks nekā mēs? Citu reizi Jāzaps atkal sapņoja un savu sapni stāstīja brāļiem. Es sapnī redzēju sauli, mēnesi un 11 zvaigznes. Tās visas sklanījās manā priekšā. Tās saniknoja brāļus. Viņi ienīda Jāzapu un sauca viņu par sapņotāju. Kad Jāzapa brāļi ar saviem ganāmpulkiem bija tālās ganībās, Tevs sūtīja Jāzapu viņus apraudzīt. Kad brāļi redzēja Jāzapu nākam, viņi sarunājās, nokausi viņu. Redzēs, kas tad notiks ar viņa sapņiem. To gan nedrīkstam, sacīja vecākais brālis. Nelkausim savu brāli, iemetīsim viņu bedrē un tur atstāsim. Kad atnāca Jāzaps, brāļi viņu sagrāba, novilka skaistos vārtus un iemeta Jāzapu dziļā bedrē. Paši viņi apsēdās un ēda Jāzapu atnesto ciemastu. Tajā brīdī gāja garām tirgotāji. Pārdosim Jāzapu tirgotājiem, sacīja viens no brāļiem. Citi tam pievienojās. Viņi izvelka Jāzapu no bedras un pārdeva tirgotājiem. Ļaunie brāļi aptraipīja Jāzapa svārkus ar jēra asinīm un aiznesa tēvam. Viņi sacīja, ka zvēri saplosījuši Jāzapu. Jēkabs ilgi cēroja par savu dēlu.